Re, viss ēters ir te! 13 aktrises un divi aktieri satieks vērienīgā kostīma drāmā Debesjums. Lūsijas Kirkvudas drāmu uz Nacionāla teātra Lielās zāles skatuves iestudē režisors Valters Sīls. Lūgas darbība nenotiek 21. Gadsimtā, kaut arī lūga sarakstīta pirms pāris gadiem, bet gan 18. Gadsimta vidū Anglijas austrumos. Tomēr britu dramaturģis piedāvātie jautājumi pilnā mērā attiecas uz mums un uz šodienu. Debesjums pirmizrādi piedzīvo šovakar 12. Janvārī, bet ar izrādes veidotājiem tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Zagle viņa ir un zagusi vienmēr. Nacionālā teātra Lielās zāles skatuvi drāmā Debesjums, scenogrāfi Ieva Kauliņa un gaismas mākslinieks Oskars Pauliņš pārvērtuši 18. Gadsimta noskaņa. Sveču gaismā kaismīgi diskutē 18. Gadsimta apģērbā tērptas sievietes. Kostīmu mākslinieca Kristīna Pasternaka līdz niansē radījusi vēsturiskus oriģinālus. Es ļoti daudz skatījos glezniecību, daudz zīmējumus, akvareļus un visu to. Un tad, kad tu tā ļoti tanī iedziļinies, tu redzi, ka arī šī zemākā klase ir attēlota daudz un viņi ir ļoti dažādi. Šis laikmets savā ziņā ir sākums tam. Cilvēks ir daudz vairāk priekšmets. Mēs tā kā atkāpjamies no iepriekšējām tradīcijām, jaunas vēl nerodās, un mēs varam izmantot cilvēku kā resursu. Tu esi noziedzinieks, tu nemācīsi mums kā uzvest. Jaunas sievietes Sallijas likteni izšķirs 12 zvēru NATO sieviešu lēmums. Ir vai nav patiesība tas, ko viņa apgalvo, proti ir vai nav viņa stāvoklī. Ja viņa gaida bērnu, viņu nedrīkst pakārt. Ja nav, karātavas viņa jau gaida, jo tāds ir tiesas lēmums. Viņa ir pastrādājusi nevienu vienu noziegumu. Viņa ir vainīgais cilvēks, tas, kur var vainot pie visiem noziegumiem, kuram var vienmēr uzvelt vainu. Un viņa ar šo sajūtu arī visu dzīvi ir dzīvojusi. Viņa nav nekāda dieva dāvana. Bērna gaidīšana nav nekas netīs. Mēs esam tieši tik gudras, cik mēs katra esam. Ar savu pieredzi, kā man piedzima bērns, kādas man dzemdības bija, cik dzemdības, cik man ir vispār bērni izdzīvojuši, vēl kaut kā. Un tad mēs tagad šo meiteni ņemam bez jebkādas medicīnas palīdzības. Pirmajos grūtniecības mēnešos mēģinām saprast pakārt, nedrīkst apžēlot, kur tad ir liekams komats un kur katra no mums, kur ieliek šo komatu. Tāpēc, ka viņi ir notiesāta uz nāvi, pakarot. Uzklausu, tikai Ragneša vīra teiktu. Izrādē tiek piesaukts nāves sods. Darbības laiks ir 18. Gadsimta vidus Anglijas austrumos. Tas ir laiks, kad parādījās pirmie asni arī humanisma idejai, kas tik būtiska ir šodien. Mēs meklējam atbildes, ir, ko darīt, kā nekļūt necilvēkam, reaģējot uz kaut ko necilvēcīgu. Un kā pašam sevi nepazaudēt tajā procesā, un šis jautājums savu aktualitāti nezaudēt. Izrādē Debesjums skan komponista Edgara Raginska mūzika. Lūsijas Kirkvudas drāmu tulkojas Edvins Rāps. Pirmizrāde 12. Janvārī Nacionālajā teātrī. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.